Čau visiem! Šodien pakojam vaļā Mavic 3e Enterprise, Flymore Kit un RTK moduli priekš tieši šī drona. Neko sākšu es ar pakot ar kaut ko lielāku, ar pašu bezpilota gaisa kuģi. Un iekšā mums ir DJI Mavic 3e. Varam vaļā taisam. Vispār, ja skatās tagad, ko piedāvā tirgū, tad Phantom 4 RTK, viņš vēl pagaidām ir pieejams, jā, bet arī viņu ļoti grūti dabūt. Nu, tāpēc DJI piedāvā risinājumu, tādu kā, lūk, DJI Mavic 3, bet ir jāzina tas, ka DJI Mavic 3 parastais atšķirās no Enterprise ar to, ka pie Enterprise'am ļoti vienkārši var atšķirt. Šeit ir augšā, kā jūs redzat, skrūvju vietas, te ir ports, kas nav, protams, parastajam Mavicam. Tā kā, ja jūs meklējat savas mērniecības darbos, jums ir nepieciešams, tad noteikti jāmeklē 3e, sākot ar tādu variantu. Nu, lūk, pats bezpilota gaisa kuģis, protams, pults, arī pulti ir atjaunināta, var tā teikt. Vienīgais mīnus, kas ir, mēs šeit nevaram nekur ielikt simkarti. Simkartes slota nav. Šeit ir USB Type-C, pieņemsim, jā, bet USB Type-C, ja jūs liksiet, pieņemsim, dongle to atslēdziņu, viņš viņu neatradīs un nesapratīs. Tā kā, lūk, ja ir nepieciešams savienot ar internetu, tad ar Wi-Fi hotspotu jūsu telefonā vai vienalga kāda veidā jūs tur viņu dabūsiet. Kas mums te vēl ir, jā, adapteris, tas ir lādētais priekš pults, jaudīgais lādētais, tas ir īstenībā, viņam ir izējas, tas ir 100 vatīgais lādētais un zemākas, tā kā saka, jaudas labāk neizmantot, jā, tad, nu, tur var kaut kas nesanākt. Nākošais ir, protams, vadi, jā, tas ir šeit, vēl viens vads, jā, pārējie mums ir citi standarti. Nu, tad šeit šajā vietā mēs redzēsim, ka turpmāk mēs varēsim arī ielikt iekšā mūsu RTK moduli un tādu parocīgi viņu pārnēsāt. Šeit arī vieta priekš skaļruniem, jā, kas ir lampiņām un tam visādam papildus aksesuāriem. Tā, nākošais, kas mums te vēl ir, jā, protams, instrukcija kā parasti, jā, Type-C USB vads, tas ir Type-C, Type-C. Tālāk mums vēl ir 2 komplekti ar propelleriem. Nu, principā tas arī viss, kas atrodas šajā kastē. Tā, to kastīti es paņemšu malā, nolikšu viņu te. Tā, lai viņi man tur... Nākošais, tad, ko mēs darām, es viņu atveršu vaļā. Ja jums ir Mavic kādreiz bijuši, jūs redzat, viņš ļoti vienkārši parocīgi verās vaļā. Un, lūk, šādi viņš izskatās. Akumulātors viņam ir aizmugurē, es nospiežu 2 spogas, lūk, izvelk ārā. Jā, komplektā, diemžēl, nāk tikai viens akumulātors. Pēc arī, ja jūs vēlaties lidot ar šo bezpilota gaisa kuģi, tad, nu, vēlams iegādāties, tad ir, lūk, Flymore Kit. Ko vēl gribu pateikt par šo bezpilota gaisa kuģi? Protams, 20 megapikseli kamera. Jā, kā mēs redzam šeit, tieši šitam modelim nav termālas kameras, termāla kamera maksā dārgāk. Pa visurieni apkārt, priekšā, aizmugurē, augšā, pa labi, pa kreisi ir sensori. Tas nozīmē, ka praktiski viņu kaut kur iebraukt, ielidot kādā krūmā vai ēkā ir ļoti sarežģīti. Protams, ja jums ir ieslēgti visi sensori. Tā, ejam tālāk. Pults, jā, pults, pa ko es sāku stāstīt. Uzlabot, protams, jā, un attālums gan uzlabots, un arī ar šo bezpilota gaisa kuģi ir iespēja lidot līdz 45 minūtēm. Šeit aizmugurē mēs redzam joystiki. Jā, mēs vienkārši elementāras viņus ieskrūvējam šeit. Jā, un tādā veidā jūs varat tad vadīt savu bezpilota gaisa kuģi. Kas vēl nāk klāt viņam, jā, tā ir Enterprise versija, tā kā es jau biju minējis, attāluma ziņā viņš ir krietni labāks, jā, tādā ziņā. Tā, salikšu pagaidām, kas ir šeit, nolikšu te
Jā, kā jūs pamanījāt, lādētājs ir C1, C2. Jā, tie porti akumulātoram pašam nav nekur vispār vieta, kur mēs varētu viņu vienkārši pa taisno paņemt savu Type-C vadu un ielikt. Tā kā ja jūs nopērkat viņu, jums ir tikai vienīgā iespēja uzlādēt, lūk, šeit caur aizmugurēju portu Type-C, un tad jūs varat lādēt. Turpat arī atrodas SD karte, SD kartī 64 GB nāk viņam līdzi, jā, un lūk, tad jūs varat šāda veidā viņu tikai uzlādēt, ja jums nav tas, ko es tagad taisīšu vaļā. Nu, tagad, protams, ķeramies klāt uzreiz tas, kas būtu nepieciešams komplektam tam visam, jā, Flymore kit no priekš DJI Mavic 3. Taisam viņu vaļā. Tā, un tad, kas mums šeit ir? Es jums teikšu, tur ir lūk šāda soma. Lūk šāda soma. Tā, pakojam viņu vaļā. Tā, nu, somiņa mums ir. Pastieties, cik viņa jau ir, laikam ir paredzēta arī priekšā jūsu bezpilota gaisa kuģi. Ja jums hardcase neinteresē, es domāju, ka šeit mēs varam visu kaut ko salikt. Nu, es teikšu, ka soma diezgan nopietna ir. Taisam vaļā, šitais pat pilnīgi metāls. Te var dzirdēt, jā. Profesionāli, nav plasmasa. Tā, taisam vaļā tālāk. Man jau šitais ļoti patīk īstenībā, ko es tagad te daru, jo šitādi es daru. Taisam pirmo reizi vaļā, jā. Šeit arī jūs viņu var izmantot tā kā mugursomu, izrādās, redziet. Es te vairāk pakoju, man liekas, to mugursomu nekā, kas man tur ir. Un šeit es varu ielikt iekšā savu bezpilota gaisa kuģi, tātad. O, fantastiski tas ir, jā. Esam vaļā tālāk. Kas mums šeit ir? Tā, ko mēs redzam? Pirmā tukšā kārbiņa. Es viņu nolikšu te. Šeit kaut kas mums ir. Šeit mums atrodas lādētais uz 3 akumulatoriem. Vēl komplekts ar propiem. Propi daudz īstenībā, propi ļoti daudz. Tā, automašīnas lādētājs. Jā, tad jūs varat šo arī uzlādēt mašīnā. Vadi, protams, es izdarīšu šādi. Kārbiņu tur, bet mēs apskatīsimies, kas šeit ir. Šeit tiešām, šeit ir tukšs. Laikam kaut kas ir paredzēts, bet mums. Tā, ejam tālāk. Ejam tālāk un ir viens akumulators, 2 akumulators. Tātad, šajā mugursomā ir vēl kaut kas ir. Jā, es te redzu visu kaut ko, jā. Tad, nu, jā. Ja mēs skatāmies, kas šai mugursomā ir, jo tā nav parasta soma, mēs sapratam to, ka tā ir mugursoma. Vieta 3 akumulatoriem, taisam ciet. Šeit sīkumiem visādiem, jā, tāds maciņš ir. Šeit jūs varat likt, man šķiet, jūsu bezpilota gaisa kuģi kopā ar pulti. Jā, tā, man te lido viss ārā. Kopā ar pulti. Sānus ir viss kaut kas. Skatāmies, mums ir augšā vēl te ir vieta. Tad vēl šeit ir. Kas man te ir? Te ir manas. Ja es vienkārši kā somu viņu gribu nest. Tas baigais transformers īstenībā. Lūk. Vajag somu parastu un atkal viss ir no metāla. Viss ir pilnībā izgatavots no metāla. Šitais ir metāliskais. Es domāju, ka, jā, un šeit ir pamācība, kā izskatās, ko mēs varam dabūt. Mēs varam dabūt parastu maziņo somiņu, tad ir plecu somu un tad mugursoma. Jā, te ir 3 kombinācijas izrādās šitai. DJI ir pastrādājuši diezgan labi un tas ir ļoti patīkami. Materiāls ir labs, izskatās, ka viņš nav, viņš ir ūdens necaurlaidīgs, jā. Ūdeni viņš tiešām nelaiž. Nu, tad skatāmies, kā te izskatās. Jā, jūs te varat likt savas mantas papildus vēl pie tās mugursomas un ja kaut kas ir nepieciešams ielikt to pašu, arī varbūt GNSS un tā tālāk. Ok, tā. Ļoti laba. Teikšu, kā ir. Tiešām
laba soma un ļoti interesanti. Baigais transformers vienā vārdā. Ko? Jā, mugursoma viss ir skaidrs. RTK modulis. Mēs, kad viņu esam saņēmuši, viņš bija ļoti viegls. Es domāju, vispār tur ir kaut kas iekšā vai nav. Jā, un tas modulis ir tā, jāvar vaļā arī. Tad ar skatīsimies. Jā, ir. Kaut kas jau ir. Nekā citu tur nav. Tur ir tukšs. Arī pie tukšām kārbiņām viņu. Tā, taisam vaļā. Vispār. Viņš ir ļoti viegls. Jā, tad es domāju, ka jūs pat nejūtīsiet viņu, kā saka, pazaudēsiet. Ielikt, nolikt viņu, uzlikt viņu ļoti vienkārši. Šeit augšā ir, lūk, Type-C ports. Un otrādā kaut kā jūs, diemžēl, bet jūs nevarat viņu uzlikt. Jā, DJI ir priekšā. Un šeit mēs viņu elementāri pieskrūvējam. Ja gribās stingrāk, tad ar seškantīti var pievilkt viņam augšēji seškants arī. Un, jā, lūk, jūsu bezpilota gaisa kuģis ir gatavs jūsu risinājumiem, jūsu projektiem lidot, aplidot, tur apsekot un veikt ortofoto un 3D vizualizāciju. Kas jāņem vērā niansēm, jā, kā es jau biju minējis pašā startā, nav viņam simkartes, kur ielikt. Tas, ko jūs redzat, pieņemsim internetu, jūs varat atrast, viņam ir iespēja šeit pieslēgt viņu to speciāli 4G dongolu, jā, bet tas strādā tikai Ķīnā, jā, mūsu tirgu viņi nav pieejami. Tāpēc, ja jūs gribat izmantot šo bezpilota gaisa kuģi ar RTK risinājumu, tad vienīgais ir hotspots. Vai izmantot, protams, DRTK2 GNSS antenu no DJI. Arī ir iespēja tāda, ja jums ir zināmas koordinātas, zināmas punkts, jūs varat to izdarīt. Tā kā mūsu video ir ne tikai izpakošana, bet arī lauku tests un arī datu apstrāde, jā, tad mēs aicinām jūs skatīties tālāk šo visu, palikt pie ekrāna, kā saka, un turpināt skatīties, jā, tad mēs nolidosim, paņemsim kādu objektu, izmēģināsim viņu ar RTK moduli, protams, jā, uzliksim arī mūsu markas, lai pārbaudītu to kvalitāti, jā, kā viņš tas sadarīgs, kā iet tā precizitāte. Protams, datu apstrādi veiksim Pix4D programmatūrā, un tad parunāsim, vai vispār Mavic E ir tā vērts, vai viņu tērēt naudu. Čau, draugi! Esam atpakaļ no lidošanas un testēšanas. Bijām nolidojuši objektu ar vairākiem elementiem, kā elektrolīnijas, ceļi, bija sliedes. Arī, protams, bija ļoti liels vējš, kas arī bija ļoti labs tests priekš šī drona. Par vēju runājot, bija 12 metri. Jā. Vispār un rāzmās sasniedz 16-17 metri sekundē. Kas palīdzēja līdz galam iztestēt, lai tiešām var kārtīgi ar viņu lidot un darīt savus objektus. Un, jā, viņš to arī pierādīja, ļoti veiksmīgi veicām objektu, nekādas aizķeršanās nebija. Par pašu bezpilota gaisa kuģi, par Mavic 3E. Jā, tā kā pārsteidza ar stabilitāti, pārsteidza ar savu kvalitāti. Ātrums arī. Ātrums. Edijs lidoja, viņš saka, cik tur bija metru sekundē? Es biju uzlīdz 10 un 10 metru sekundē viņš ļoti veiksmīgi tika galā, jo viņš fotografēja, ja viņš bildēja vienu attēlu reizi sekundē. Es domāju, ka varēja lidot ar visiem 15 metriem sekundē, ko arī programma piedāvā. Jā, sākumā viņi piedāvāja 15 metru sekundē. Atkarīgs no kādu kvalitāti jūs gribat dabūt. Nē. Kā bija, kas ir vai tiešām ir tā, ka jātaisa Wi-Fi hotspots, lai varētu dabūt RTK? Jā, Wi-Fi hotspots ir jātaisa, jo ir nepieciešams internets. Pašlaik Eiropā un citos kontinentos, izņemot
Ķīnas valsti, ir tikai pieejams izmantojot hotspot internetu vai arī bāzes staciju. Tas būtu D2 RTK, vai arī varat mēģināt saslēgt ar kādu no jums esošo GNSS iekārtu, kā bāzes staciju, un izmantot tādā veidā, lai jums būtu korekcijas. Bet, teiksim, es aizbraucot uz objektu, bija diezgan ērti. Nekādas problēmas nesagādāja. Vienkārši izveidojot savā telefonā pārnēsājumu hotspotu, Wi-Fi, teiksim tā, un pieslēdzoties. Korekcijas viņš saņem izmantojot to telefonu. Protams, varbūt ne visās vietās tas būs iespējams, jo ne visur Latvijā ir pieejams 4G internets. Bet, tā kā pilsētu teritorijās un ārpus nedaudz noteikti, kad varat ļoti labi strādāt ar viņu. Jā, runājot par kontrolieri. Kontrolieris ir jauna tipa, bet kas ar programmatūru vispār? Vai ir iespēja veidot misiju? Jā, programmatūra ir DJI Pilot 2, kas ir pārsvarā visos enterprise dronos. Nāk līdz, un ir 4 veidu misijas, lineārās, waypoint, 2D, un man šķiet vēl bija arī tā kā saucamā oblika, angliski ir oblika, tas tā kā būtu vairāk uz 3D objektiem vairāk. Tā kā tādas iespējas ir. Tā kā izmantot var mērniecības darbiem. Jā, īstenībā tad, kad mēs ieguvām tos datus, protams, nevis pirms tam, bet pirms tam mēs arī esam veikuši uzmērīšanu GNSS iekārtu, bet vējš bija brāzmas nenormāls, vējš bija liels, un mēs nebijām izmantojuši, protams, kas būtu jāizmanto mērniekam, tā ir marka. Kāpēc markas ir ieteicams labāk izmantot nekā krāsot uz asfalta vai vienalga uz kāda elementa pūsto krāsiņu, jo atkal krāsa, kad mēs uzpūšam, tad viņi rādījus varbūt, kad ir 5-6 centimetri. Un lai jūs redzētu reāli arī citreiz no attāla nevar tik labi redzēt. Jā, nevar saredzēt to visu, jums ir lielāks projekts kaut kāds, vai nu krāsojat markas, vai izmantojot markas. Mēs neesam izmantojuši tikai tāpēc, ka vējš bija ļoti liels un varēja aizpūst prom to marku. Protams, arī naglas nebija, lai varētu nostiprināt to. Jūs varat mēģināt nostiprināt tajā laikā. Jo, kas vēl ir, protams, pie apstrādes, lai redzētu, cik kvalitatīvi ir uztaisīts attēls, tad jums markai arī uz attēlu jābūt maksimāli kvadrāts. Ja jums veidojas romveidīgā vai vēl kaut kāda cita tipa, tas nozīmē, ka jūs šaters nenostrādā korekti, pareizi, un tad nav tās precizitātes saucamās. Šeit arī mēs varam redzēt ļoti precīzi, mēs varam iedot arī vidus centru, un tādā veidā tad identificēt savu izvietojumu. Bet bija RTK, ar RTK palīdzību, protams, mēs iegūstam uzreiz precīzi datus pozicionāli, bet kāpēc markas tiek izmantotas? Markas ir izmantotas, lai nokontrolētu situāciju, tas ir praktiski kā kontrolpunkti, nekas vairāk. Jo, pieņemsim, var neizmantot markas, bet tad ir jārēķinās ar to, ka jūs taisat ortofoto ir plaknē, tur nav nekādas augstuma atzīmes, nav nepieciešamas, bet ja jūs gribat dabūt 3D punktu mākoni, tad iekārta saņem informāciju VGS koordinātu sistēmā, un tad tālāk ir nepieciešams geoida modulis. Ja geoida modulis jums nav, tad, protams, būs 20 metri neatbilstība augstumos. Protams, ko var izdarīt, var aprēķināt to geoidu uz vietas, un tad to starpību uzreiz ievadīt programmatūru, ko jūs šobrīd redzat, kas notiek. Jāņem vērā tikai arī fāzes centrs, to starpību starp GNSS, ja jūs paņemsiet, tur var gadīties 10 cm līdz 9-10 cm neatbilstību augstumos. Un tad jūs nosēdināsiet viņu tad precīzi uz markām. Tā kā punktu mākoņu varat iegūt arī ar 22 metriem to nobīdi saucamo, VGS. Ja jums ir terasolida, tad terasolida var mierīgi ielasīt un tad konvertēt to visu. Ja strādāt ar Pixfordy, tad ievadiet iekšā to starpību un var tad zīmēt tālāk. Bet jāņem arī vērā tas, ka lineārajā objektā
obligāti markas. Vai izmantojot atkal programmatūru papildus, ar kuru palīdzību jūs varat nosēdināt savu punktu mākoņu precīzi, tā ka viņam ir jābūt. Citādi būs lielas problēmas ar augstuma atzīmēm. Nu, ko vēl varam pateikt, ļoti labu īstenībā pārsteidza šis mazais aparāts, agregāts. Ērts noteikti un viegli pārvadājams. Par augstumu runājot, tur ir mašīnas lidoja. Jā. Jā, jo objekts atrodas Olainē un atļautais bija cik tādā 50 metri ir atļauties. Mēs lidojam cik? Es nemaldos 50 mēs arī lidojām. Tieši tas ir tieši arī līdz šāda svara droniem. Jā. Nu, jābūt marķētam, protams, un jābūt visam. Pašam arī jābūt tiesībām, ir, tad jau var droši. Tad es domāju, par problēmas nesagādās, jā, un tad kā lai saka, bija pašvaldības policija atbraukusi, mēs izrunājām, pastāstījām, arī parādījām, un bija diezgan viss forši, jā, nu, tā kā mēs veicam savu profesionālu darbību, jums parādām iespējas, jums ir tikai pašiem jāizdomā, ko jums vajag. No mūsu puses, laikam, tas bija viss. Jā. Izpakošana bija, lauku tests bija, dati, jūs arī tikko redzējāt, kā datu apstrāde notiek, precizitāte ir zināma, tā kā lūk, komplekts, protams, ja ņem komplektu, tad Mavic, RTK antena un jā, noteikti tad uzreiz jāņem ar vairākām baterijām ir, protams, it kā viņš lido 45 minūtes. Jā, protams, tikai iztērējušajā misijā 20%, bet visas baterijas ar visu vēju, bet jā. Stabils, labs. Kad būs lieli objekti, tad arī prasīsies vēl vismaz viena baterija noteikti. Vismaz, jā. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Komentējam, like, share, subscribe. Tieši tā. Tā. Tā.